Esmu Jānis Lāčplēsis, Daugavpils pilsētas mērs. Pievienojos apvienībai par labu Latviju un paužu savu atbalstu premjera kandidātam Aināram Šleseram. Latvijai pašiem jābūt drošiem, stipriem un lepniem. Nesniegsim rokas pēc palīdzības, liksim rokām strādāt. Saimnieki savā zemē. Balsojiet par Zaļo un Zemnieku savienību. Aicina šodien, 2018. Uz tikšanos vienotības birojā. Es iestādīju ābeļdārzu. Es pakāros, jo nespēju maksāt bankai. Margarita Krauča par kredītņēmēju aizsardzību. Šoreiz balso ar atbildību. Tas būs jums. Tas būs jums. Tie ir XXL, un kas šits? Kas šits? Lūdzu, tieši jums. Es par vēpju uzreiz, ja šo jau sarīt. Bet es jums ieteiktu papildus arī Madaram Lasminim ielikt plusiņu. Labdien, trīks jūs mazliet patraucēt, lūdzu. Vai jūs vēlēšanā dosieties? Nē. Skaidrs. Labdien, vai trīks jūs mazliet patraucēt, lūdzu? Vai jūs vēlēšanā? Es arī no sākuma kādreiz atbalstīju, tā kā, nu, tā uzmiešana bija pats vienu visu Latvijai pasākumu, bet tad es tā apdomājos, ka, nu, kad to visu, kad man tas nacionālais aspekts ir ļoti svarīgs, bet ar to jau viss nebeidzās. Arī tos krievu cilvēks, kas ir dzīvo, mums taču ir jāatrod veids, kā viņas tomēr, nu, būsim godīgi, ne viņi, kuri brauks prom, nekas, mums vienkārši ir jāpastiep roku un jāatrod veids, kā viņiem sadzīvot, vai ne? Bet ja viņi negrib to rokas pieņemt. Nu, mums jau tas pirmais solis ir jāspēr. Mēs jau esam tā kā saimnieki, vai ne? Es spēruši tos pirmo soļus kopš 90. Gada. Ai, mitiņ, tevi mote sauca. Ai, mitiņ, tevi mote sauca. Zinu, zinu, prutu, prutu, kā maņ mote sauca. Zinu, zinu, prutu, prutu, kā maņ mote sauca. Этого молодого человека я узнал месяц тому назад. Когда разговорились, то оказывается, мне вместе пришлось быть в одной части с его дедом, Слободяном, и тоже его называли Митрофан. Это обаятельный был человек, и я очень горжусь тем, что его внук также обладает прекрасными человеческими качествами. Он овладел хорошо латышским языком, кончил университет, работает с помощником у депутата Сейма. Это одаренный молодой человек, которому можно доверять судьбу всех жителей Латвии. Nu, man patīk tā veselīgā kombinācija starp
tādu tā kā nacionālo vērtību uzturēšanu un tām rietumvērtībām, ko bieži tā kā asociē ar liberālismu vērtībām, nu, kas arī liberālisms ir rietumvērtība pamatā. Un man šeit kā gan nacionāla, gan liberāla sabiedrība ir laimīga sabiedrība. Tie punkti, kā redzam, tur ir ļoti vienkārši izmanīt, jo liberālisms neparādās ne partijas statūtos, ne arī citās. Liberālisms nonāk konfliktā ar dažādām lietām, kas ir citām organizācijām, ar ko mēs sadarbojamies, kas patiesi ir vairāk konservatīvs. Vai ir jautājumi? Varbūt jā, jā es labāk ar debaču tradīciju atvēlos uzstāties savu pēdējumu. Argumentēšu par labu šī liberālismu saglabāšanai. Liberālisms nav stagnatīva nostāja, tā vienmēr attīstās. Jau iztaujā mūsu tos paražas un dzīves pieņemto veidu un atrod lietas, kas ir jāmaina. Cilvēki dabā ir būt piesardzīgi, lai baidīties no visa jaunā. Un te vienā konservatīvisms, kas principā ir bailes no pārmaiņām. Es uzskatu, ka katrai organizācijai ir svarīgi saglabāt savu stabilitāti un sieju. Stabila organizācija ir apsturotās pastāvēšana par savām vērtībām. Tas definē, kas mēs esam. Turklāt liberālisms ir cēlis vienmēr moderni un racionāla vērtību sistēma. Un manuprāt, liberāla sabiedrība ir laimīga sabiedrība, ka katrs individs var izvēlēties savu dzīvi tā, kā viņš vēlas, un neviens uz viņu neskatās par to šķīni. Tas, ka mēs izsīkrojam šo vārdu organizācijas reālajā darbā, neko nemainīs. Mums ir jāsaprot tas, ka mums ir, diemžēl, ir jāpiemērojas Eiropai un Eiropas prasībām un mūsu vērtības. Ir vairāk atbilstošas konservatīvas, nevis liberālas. Tas ir punkts. To pierāda partijas politika un Izraela Eiropas Savienībā. Ivar vēl gribēja to būt. Jā, nu, īstenībā jāsaka paldies Jānim, ka viņš ir aktualizējis tādu nopietnu jautājumu kā statūta grozījums, jā. Jo tomēr īsti tas arguments, ka mums jāgroza statūta, lai iestātos organizācijā kaut kādā, es personīgi to neatrodzu. Es gribu pateikt, ka politika, viņai, protams, jāsaglabā savas pamatvērtības, bet viņi ir mainīgi. Es varu jāpat, ka Latvijā mums liberālisms asociējās ar demokrātiskām vērtībām, bet Eiropā to izprot visam savāk. Bet es arī zinieši pozitīvs signāls saņems, un kas viņiem ir viceprezidents, tas ļoti labi izteicās par mūsu organizāciju. Un kāds teica, sita man uz plēc, un teica, čau, viss būs kārtībā. Iespējas braukāt būs. Iespējas braukāt būs. Vienkārši balsojumā arī izlēmsim atbalsta izmaiņas jaunā laika jaunas modeļas statūta punktā 1.1. Lūdzu paziem ādā. Un kas ir pret? Ok. Atvarās. Mācīgi redzot ar lielāko balsu vairāk, un dažiem pret, un dažiem atrot, lai esmu jāmīt. Es esmu gan sevī, gan arī garīgi, savos biedros vīlies. Jaunieši, kuriem nav nekad tā dzīvē bijis jācīnās par kaut kādām vērtībām, neienāk prātā, ka visu laiku jābūt modram tā kā sardzē par to, ka šīs vērtības joprojām pastāv. Un ja tu tam atļauj izslīdēt no savām rokām, tad mēs varam vienkārši arī pienākt dienu, ka mēs pamostamies citā valstī. Šai naktī, kad sots negrib riet, pie tevis man gribas iet. Un pasāstīt vienīgi to ar to, ka tev parīt ir jābalso. Un pasāstīt vienīgi to ar to, ka tev parīt ir jābalso. Miļaunā zālo, sapņoja par tevi vien, gribu paus deputāts, ai deputāts, katru naktu un katru dienu. Gribu būt tavs deputāts, ai deputāts, katru naktu un katru dienu.
kādus paliču mūžā kabali. Deputāts vadās četrus kādus paliču mūžā kabali. Labākai pie deputāta, ne pie savā paleli. Labākai pie deputāta, ne pie savā Labrīt, pasīt, lūdzu. Labrīt, pasīt, lūdzu. Pasīt, redzēt. Jā, būtu. Par to, lai būtu saimā kārtīgi latvieši. Par uzņēmējiem, ražošanu, pa labu labu tevi. Par pēdējo partiju. Bišķi savādāk kā pārējie. Un nevienu nepazīmu, neviens nebija no tās saimas. Pa Zaļo un Zemnieku savienību. Nobalsu. Jo es tur redzu, ka tur ir cilvēki, kas izjūt, kāda šodien var valsts izkļūt no ekonomiskās krīzes. Man nav pases līdzi, es nezinu, es nevēlēšu šodien. Man ir pase, man ir pase, bet ar beigšos termiņu, bet sarku viņu paņems. Es pa Dombrovsku laikam. Tiešām? Tu esi pārliecināts? Nē. Tu esi pārliecināts, vai neesi? Par Rubiku katrā ziņā es nevēlēšu, bet pa Dombrovsku. Bet redzat, visa valsts ir nepārliecināta par to, ko viņi vēlēs, jo neviens mums, neviens mūsu nespēja pārliecināt, ka darīs kaut ko tādu, ko soli un vispār. Lemberga kungs vienīgais, tas varētu, tāpēc kā Ventspilī viss. Mēs bijām ekskursijā no muzeja, viss sakārtots, smuki viss. Nu, lūk. To visu var redzēt, ja tur aizbēr. Es pat tiešām neesmu bijis, bet cik var redzēt televīzijā. Viņš jau tā nelielās, viņš tik saka, jāstās uz darbiem, ko cilvēks ir padarījis. Salīdzinot Lembergu ar Belasconi, ja? Pret viņu izvirus varbūt tās miljonu miljoniem visādas apsūdzības, bet viņš visu laiku skatos turās par ministru prezidentu Itālijā. Fīk pārlēs. Mēs bijām pie viņiem vienkārši raģitēšanas pasākumā, ka bija diezgan pārlēsnās, ka viņi ir vienotīgs atbalsts. Labvakar, Latvijas radio ziņas 8. Šobrīd kā Latvijā slēdz vēlēšanu iedzirdni. Saimas vēlēšanās uzvarējuši vienotīgi. Paties pārējuši šīs kā tālīgi zināt tās rezultātas. Urā! Jā, Daļa. Čau.
Nu, mēs aizslēdzām durvis tikko, tagad skaita līdz mūsu balsu skaitīšanu. Nu jā, mēs esam uzvarējuši. Stabila valdība un 4 gadi laimes un pārticības. Visiem. Jā, man viss tūlu viss. Es tikai brauksim tad dzētās, kad visiem varā, tad būs varšāk. Kad kā nebūs tā kā ar demokrātiem, kā demokrātiem būs varēja vēlēšanās, un kas viņi vienkārši neprat to izmanto. Tas ir svarīgi tev pareizi. Manā ideja, nezinu, vai tu atbalstīsi, bija tā kā 3-3 paldies, 3-3 sekundēs. Un tādu kā tādu kopīgu tādu pateicību vēlētājiem. Labi, es te paskatīšos tagad, kas te notiksies vai ne, un tad pirmajā iespējamā kā brīdī es aizīšu, jā? Jā? Sveiks! Ho-ho! Es jau palaidu meiteni mājās, bet sēžu un gaidu. Jā, un es nevaru tās divas deputātes sagaidīt. Es nezinu, vai es Hirša un Rība. Es viņam jau prasīju un biju speciāli aizgaistoties. Jā, atnāks, kad būs laiks. Un kā nenāk tā. Varbūt iztiekam bez viņam. Ok, es arī tā uz sājiem. Jā, es sazinājos apmēram sabiet, ka tas ir tā, ka tādā formātā viņš ir kairi parīgā veidā. Būtu, es esmu žinu.
Tā, 26. 11. 10. Viss. Tā, Jāni, man pirmais, kas būtu atsat par ekonomikas līniju, man interesētu ekonomika no matemātiskiem, nu, teiksim, tādu, kur ir vairāk matemātikas, teiksim, ekonomika un matemātika. Mm. Jā, man ideja, ka es varētu kaut kādā jaunā veidā, var sakot, paskatīties uz visiem tiem pamatiem, teiksim, mēģināt tādu vispārēju teoriju uzgoju. Mm. Un tāpēc man vajadzētu tādu, kur ir padaudz matemātikas paskatīties. Ok, skaidrs, tas tā kā tiekas teorijas tās pamācības. Jā, jo es esmu budžeta komisijā un... Jā, tas man es jau nedomātais, kas ir tas. Jā, un tā šobrīd aktuāli nekas nav, un vienkārši man ir mobilais telefons, es tad vienkārši zvanīšu uz kādu lietiņu. Man tur vēl pāris ideja ir ko, bet to es tā momentā nevaru es rusītiem matemātikās ielīdz iekšā. Tad tas mums būtu. Sarunāts pilspalu palikus ir skaisti un labi. Jā, tas ir īpašiem gadījumiem. Nu jā, labi. Nu, tad es dažiņ došos uz frakciju. Jā. Tad, jā. Tā man nāk atmiņā tāda paudža strīdes, vienmēr smaidu atceros, kā Edgars ar savu tēvu strīdējās. Viņi abi divi pilnīgi klaigāja, kliedza, kad Edgara tēvs ļoti slavēja un aizstāvēja Ulmeņa laikus, un Edgars atkal savukārt padomi laikus, un katrs pierādīja, ko viņš tajā laikā tur ieguvis, vai ne? Un tad tagad notiek tas pats. Edgars atkal klaigā kopā ar Jānu par politiku. Nu, bet ko jūs teikt, ja tagad ir tie 50 miljoni jāsamazina vēl, nu, ko prasa valūtas fonds, kad viena no lielākajām pozīcijām ir sociālais budžets, no kur lielākā ir pensijas. Un... Nu, ko tad vēl tiem pensionāriem? Nu, labi, mēs laucinieki izdzīvosim, ko tas pilsētnieks, viņam pa dzīvokli jāsamaksā, viņam par elektrību jāsamaksā, viņam pa visu, nu, ko tad viņš tur, nu, kā tad, nu, ko tad tu viņi liks to pensionāru? Tad, kad tos 10% atņēma, tas bija tik briesmīgi, vai? Man laucinieki, varbūt tas nebija tik briesmīgi, bet pilsētniekam tas bija briesmīgi. Nu, nevar tiem pensionāriem, nu, nevar. Nu, viņi ir nopelnījuši, nu, es arī esmu nopelnījis, nu, viņi iedomājas tagad, saka to padomu laiku, vai ne, tu pa tiem gadiem tikpat kā cilvēkam nemaksās. Nu, kā to var nemaksāt, kad jūs visi bagāti palikāt ar manu, saprot, darbu? Kad Šķēli nāca pie varas, viņam 57 uzņēmumi bija nopirkti. Nu, viņš vienkārši izmantoja... Es zinu avīzi, vai toreiz avīzi bija taisni, tādī laikā es izlasīju to avīzi, saproties, ka 57 uzņēmumi viņam bija skaitījās valsts uzņēmumi, saprot, kurus viņš ir iegādājies, nu, kā tu viņš nepaliks bagāts, nu. Bet tad man vajadzēs atkārtoties tajā laikā, kad iebalsoju Šķēli un cilvēkus, kuri atļauj viņam to darīt, man, es nevarēju balsot, varēju ko izlēmt, tos cilvēkus tomēr jūs paši ievēlējāt, un viņi, un tie bija, un viņi dēļ arī, nu, Nu, bet arī nebija pietiekami aktīvis, lai neļaut citiem. Un ko tad man vajadzētu darīt? Ziedot citām partijām. Iet aģitēt. Jā. Pīrādziņu kā, čepumiņu kā, uzēdziņu. Labi. Nā, būs jābrauc mani tukšu vēderi. Tikai jau. Un kā tev beidzēs skola tagad? Uz brīvdienā? Tāpat kaut kas uz Ziemassvētkiem. Es kaut kā ir parādniekoši. Nu, esmu, jā. Jānsīt, bet viņi jānsīt. Bet viss to var pabeigšu, tad nav pamats atjaukumu. Ir ļoti pamats. Ja tas tev ir galvenais, tas jau, to tu paspēsi vienalga dzīvē, paspēsi savu darbu tos izdarīt, bet to tu vari nepaspēt. Nu, paspēšu gan, taču tam beidz tieši daudz kā tas jāsaka. Es ļoti. Nu, būšu vīlies, ja tu nepabeigsi, lai Dievs nedomā. Nu, jābeidz pelīt, viss tas ir jā, noteikti. Nevajag par to tā visu sapratīs. Nu, jā, nu kā te nevajag, nu, visu laiku tev tā iet sapratīs, tā tev tiem kursiem, tā, ka tas mūzikas skola, viss. Pabeigt izglītību, tas ir dzīves pamats. Jābūt gudram cilvēkam, ja grib iet politikā, jābūt gudram. Skumjā bez ideāli.
Es domāju, balsot par labu Latviju, gan par Šķēli, gan par Šleseru, jo viņi tomēr uzskata uzņēmējs, ka uzņēmēji var vadīt arī valsts, nu kā biznesa savā ziņā. Viņi ir visi uzņēmēji, un ja viņi tiešām nopietni pieslēgsies un godīgi darbosies, tad viņi principā varētu nu, izvest ar Latviju ekonomiskās krīzes. Es domāju, ka viņi darbosies godīgi. Nu, es ticu tam. Mēs arī saplūtam par daudz balonus, tad mēs, protams, viņus atcēlējam šeit. Redzēt šādas maziņas. Par ko? Jūs tam neskatās, tāpēc mēs varam parādīt tāds maziņš. Vienotība šī tāds, ko, nu, protams, tāds ir visiem. Man arī tāds ir, man ir arī par visu Latvijai, ne, visu Latvijai bija tikai konfektes. Visu Latvijas konfektes un šāds, ko es arī nelieku nekur klāt. Un tad viņas te nā, noliek klusā kaut kur prom, vai Justīna neredz, jo tad viņa man solsies tārā no mājas un nāk ar veļas roli virsū. Un man nav tāda atstējotāja. Bet tu raksti ar vienotības pildspalvi? Nē, es rakstu tāpēc, ar tādas viņi es rakstu ar tādas partijas pildspalvu. Nu jā, bet man ir ļoti liela kaudze par labu Latvijas pildspalviņām. Man ir divi krekliņi. Parasti viens smugs palo krekliņš, protams. Es biju arī šortiņas dabūt, bet nu jau par vēlu viņi ir izķerti. Un tā, tas ir šī istaba. Tā ir tāda īsā vēstura. Tad mums ir arī parakstītie buketiņi. Es varu parādīt parakstītos buketiņus. Lūk, tu esi tiešām savāks daudz. Sals Lapiņš, Agris Amerikas, arī jaunietis, kur mēs reklamējam. Kreitas kungs ir foršs, nenopien, es viņu, viņš, es, kā es teicu, viņš man seko. Kas vēl tie? Ah, Jānis Šmits, viņš man deva padomus, kā lasīt Bībeli. Kādreiz man bija plāns izlasīt Bībeli, bet nu, es zinu, ka tu sāc vienmēr to pirmo Mozes grāmatu. Un tad Mozum, nu labi, Mozum, Adamam bija septiņi, labi, kam tur bija septiņi dēli, tad viņiem tiem dēli, viņi atdzīvoja 900 gadus, un tad ir radu rakstu, tu lasi, un tad vēl apnīk, protams. O, Kauniņš, nu tas ir tik sirsnīgs, ak, Dievs, tik sirsnīgs, tas pats viņš vienkārši ir, nu, tik foršs. Nu, kā, kā jau mūziķis apgarots? Jā. Nu, cik kā mums ir tas šausmīgi cilvēcī, nu, tas cilvēciskums, cilvēcīgums vai cilvēciskums pūst no viņa. Un tā, un. Tas kā var redzēt, Šķēles plakāts vēl neesi iegādājusies, bet es domāju, es viņu kusņām noplēsīšu tajā birojā, kas mums ir priekšpusē ir tas Šķēles plakāts. Kad neviens nestīsies, noraukšu un pieķipināšu kaut kur šeit. Šķēles kungs, viņš ir nu, tiešām tik harizmātis, viņš vienkārši perfekt, vienkārši. Redzēt, nu, es nezinu, nu, tā ir, var redzēt, ka tas, ko viņš sūta, viņš var arī izdarīt. Nav tukšojumi, ir pamatojums, visam apakšā ir pamatojums, kā un kas jādara, lai to panāktu. Un tas arī rada visu to ticību un visu to. Ziemassvētku mēs iestājāmies Tautas partijā. Un man tas ir no radu radiem jau, no paudžu paudzes. Un vecāmāte dievina Andris Čēli, mamma tāpat. Un tikai mēs ar mammu satiekamies pēc ilgiem laikiem, tad mēs abas divas tāpēc runājam. Un es mammai saku, un es ar Andris Čēli runāju. Mamma saku, Dievs, kā es gribētu vienu dienu pavadīt tavā ādā, te parunāties ar deputātiem un tā. Nu, tas ir tiešām cilvēks, kuram es ticu, un arī tad, kad es aizēju mūsu biroju strādāt, un tieši pretī uz sienas ir plakāts ar Andris Čēles bildi, kur ir rakstīts, šī nav politiskā reklāma, ja jūs vēlaties atrast kādu, kas tukši sola, meklējiet kādu citu, jo esmu ieradies, lai strādātu. Nu, beigās tur tiešām prasās nu, ciet ierāmēt viņu un turēt pie tās sienas. Un tas ir tas, ir tas, kas... Man ir sofotografija. Jā, pa visu to kampaņas laiku esmu notavies par 5 kilogramiem. Un visas bikses esmu nenormāli krīt nost. Nu, nesanāk vienkārši paēst laiku, ka tu piecelies no rīta uzreiz jāskatās kaut kādām konsultācijām, kaut kas ir jādara, jārunā ar cilvēkiem, viss tāds stress ir. Vismaz jūtos aizņemta. Labāk ir nekā dirnē, tāpat vienkārši. Jūsu trīs personīgās īpašības, kādēļ būtu jābalso tieši par jums? Šleser kungs, lūdzu. Esmu ģimenes cilvēks un uzskatu, ka Latvijas nākotne ir stiprās ģimenes. Esmu cilvēks, kurš strādā daudz un smagi. Un vienlaicīgi arī esmu cilvēks, kurš cenšās turēt cilvēkiem dotu vārdu. Aizvardieties vienotu. Otra lieta ir tas, ka Latvijas iedzīvotāji, Rīgas iedzīvotāji joprojām nav noticējuši savai potenciju tam, ka Rīga var būt ideālākā vieta biznesa. Ideāli! Ā, Šlesters! Jā, tas ir ļoti. Jā.
Viņš vienīgais vienkārši dod kaut kādas skaidras darbības, ko darīt. Citi vienkārši, es šito esmu runājis. Viņš bija baigi tāds agresīvs, viņš reiz pateica tādu. Šķēli ir zaglis un UTT, viņš man iznīcināja visu uzņēmumu un UTT kaut ko tādā gā. Šlesers ir kaut kāds idiots un tā tas bija meša par kāds. Tāpēc šodien ir jāapvieno visa Latvijas tauta, kura šodien dzīvo Latvijā. Mums jāpanāk, lai tie, kas ir aizbraukuši, atbraukt atpakaļ. Beigas es vēlēšanas varēšu gulēt. Es varēšu izslimot savas slimības, kas man ir aizturējuši. Es atpūsties, neiet izklaidēties. Zikā, nu mēs visi nostrādājam, un pēc tam tādu kopā noaizējam smaķīt. Mēs sakādam McDonald'ā, protams, tas nenāk par labu. Un pēc tam vienkārši tāds... Ai, nu labi, paņem, zikā, šausmīgs nogurums, tu esi pārdzēries kafiju, kaut ko tādu. Ai, paņemam pa vīnu pudelē, nu tad atpūšamies bišķiņ. Pēc tam jau gribas vēl kaut ko, un tad jau sanāk kaut kur aiziet. Un tad divos naktī trijos ej gulēt, un pēc no rīta tev pienāk tāda īziņa no... Nu, atgādinājums, šodien tev desmitos jābūt ir teltī. Tad pārpriecīgā balsiņā tā īziņa. Un, ak, Dievs, nē, lūdzu, nē. Nu, es esmu PRTU. RT, Andra, 4 sekundes ierēja. Tie, kas grib balsot kaut ko citu, tāpēc arī braucam. Nu, nav jau tā, ka mūs tur loģiski, nav tā, ka mums tur... Tagad jums tur četriem jābrauc balsot par to un to, nē, tā nav. Uz kursam nekādu pusiņu nebija organizēta. Bet Zemgalu varēja pieteikties. Ko tu vakar esi darījis? Es biju centrā, es tīklā, kur es kojām ātri pārģēbas sameklēju pasimtos. Dominē, tu neesi gulējis, jēsi. Es neesmu gulējis. Sirodzīgs poguļis, poguļis saplīst. Gadās. Jau, kur busiņš? Busiņš mēs nekārši mašu. Vienalga, vēlāk. Šeit atvadamies. Man šeit tu uzkrāsoši drīzāk uzacis, ja tu tā darīsi. Nu, kā man darīt? Nu, jā, tur ciet. O, man trīts rokas izdēršu, pārāk daudz kafijas esmu. Nē, šito arī tu labāk pati. Es tev lūpsu uzkrāsoši. Nu, jārunāju. Mums daudz brīva laika, un tagad mēs skatāmies slunājums. Nu, darba slunājums, protams, kaut kā tāda. Mēs skatījāmies, kad es ss.lv, ak, Dievs, ir tik smieklīgi. Viņi izdomājuši katram kaut kādu amatu, un tie amati tik stulbi un smieklīgi kaut kādi. Slaucēja, nu, tas jau tā normāli, nu, kad... Iestādītājs. Mēģināt uz kaut kādu oficiantus darbu, kaut ko tādu. Nu, parasti tie studenti, un kuras nebūtu arī grūta, ilglaicīgi arī varbūt, nē. Nu, jā. Tāda darba, kurā nav jāstrādā un jāpelna tikai naudu. man nav tās izglītības, man vienīgais pluss ir tas, ka man ir franču valodas zināšanas un angļu valodas zināšanas. Premjera birojā plāno palielināt algas. Visu samazinām. Jā. Premjeriem algas palielinām. 2009. gada martā ministra prezidenta biroja vadītājs saņēma 1950 platus. Bet premjera padomnieku un preses sekretāra 1750 platus. Lūk, šādu darbu es gribētu strādāt, tas tikko sapratu. Ar visiem 30, man spēc atvilcēt vēl kādas 30% nost, arī tad man būtu par daudz. Es godīgi sakot, domāju, vienkārši aizbraukt kaut kur prom uz kādu laiku. Un sakrāt naudu universitātē. Es nevaru atrast skrūgriezi. Tāsīši. Vakar šeit ikrūsts nav. Man ir viss kas. Nu, davai, šeit nav. Nu, viss kas. Bet tikai es jau nezinu, kur. Es kaut ko ar viņu arī darījos. Viņš esam ešķirot. Es varu to skrūgriezi, tāpēc, ka to kāju nevar ielikt. Nevar? Jā, skrūvē nost. Mikrometra, ka tā arī tos tāpat nevar. Tur nemaz vietas nav. Vienu nakti pie mums ielīja zagļu un piekāru viņu pie sienas. Tā, nu viņš tur ir. Nu, nē. Birojā bija revīzija un tad tur, nu, mums viens pakāstējā tāds par tīs jauniešu birojā. Un vēl viņi ieraudzīja tādu sēdu, nu, otrā vietā bija vēl viens tāds pats. Jūs teica, jums jau tāpat nevajag, jūs sēdīsiet ārā, nu, tad iedodiet mums. Tad viņi ir iedeva.
Un tad viņi paņem četras knebatas un džģģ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 ģ
Nopēdē. Ne tā, kad nofečē, to ir interesanti, kad, nu, acis tā kā, es nezinu, kā viņi to dabūt gatavu. Kā, ko es ņemšu? Paņemšu drēbes, pašas nepieciešamākās. Protams, naudu bišķiņu iztikšanai. Pasi, jānokārto vēl visādi dokumenti. Neko daudz jau nevajag. Justīni, Andri, un viss kaķis nevar ņemt, viņam pasi jākārto. A, ko tu brauc kopā ar draudzeni? Jā, ar Justīnu. Ko? Ar Justīnu. Es jau nezinu, ko Justīnu. Un pie kā jūs brauc? Nu, mēs vēl neesam izdomājušas. Mums visi plāni visu laiku grozās. Un... Nu jā, bet kādi te plāni braukt uz zili gaista ziemas laikā kaut Nē, ko? Nē, nu, tur jau tā vieta, nu kā? Nu, respektīvi var... ir viena, tātad, principā, viens plāni. Pamatplāns ir tāds, ir nodedzina sev tiltais muguras, tad tev smetanas darbojas ātrāk, lai izdomāt nākamo plānu. Tad pirmais tilts ir nodedzināts, tas ir tas dzīvoklis. Čakielā. Labi, tur arī nevarēja dzīvot. Nu, tur tiešām ziemā nav, viņš bet nav atdzīvojis. Tāpēc jau nav jābrauc prom, ka Čakielā nav dzīvokļi ir īvaidz. Nu, Omid, nu, kurš klausies? Es domāju tagad. Nu. Tātad viens es aizbraucu uz Liepāju. Un ko te es šeit daru? Tā, otrs variants ir. Saucam tās par Latvijas ārzemēm. Skoti, sk, n, un ir, ir. Es tev izveicu, nē, bet labi. Skoti atkal lielisks darba iespējas. Skoti jau? Jā. Laižam skoti. Nu, bet tur ir jūt ģimeni, kā draugi. Jā, mums arī kādi pazīstami. Pazīstami, jā. Un tie zina, ka jūs brauks? Jā, viņi zina, ka mums ir tāda ideja braukt. Ideja nezīmē, ka zina? Nu jā. Nu, ko tu man piekasies visu laiku? Nē, nu es gribu zināt, tu man Nu, bet es domāju, es tikai tagad domāju to plānu. Tikai? Jā, tiesi šobrīd, es domāju, vai tad neredz, kāpēc es zīmētu to? Nē, es neko neredzu, ko es tur redzu. Es zinu, ka tu sataisīsies jau braukt, es zinu, ka jau varbūt ir pasūtīts biļetes un jau viss ir. Bet es jau teicu, ka nav. Nu jā, bet kāda? Omi, tu man nosīt jebkādu entuziasmu kaut ko darīt vispār. Nē, nu kāda entuziasmu? Es tik domāju, kā tā uz zili gājas, ja tā nevar braukt kaut kur. Tepat ar Latvijā tu nevar. Labi, sēdēšu šeit un nekustēšos. Tu esi man gatavo dienu un nakteist un es ēdu daudz. Un es neko netīrīšu un nedarīšu un guvēšu. Gultā skatīšos televizoru tavas panorāmas laikā. Bet tā nav atbildi. Iebildu beigušies, bet man došanos prom. Tev vajag, es tev teicu, braukt uz Angliju mācīt latviešiem angļu valodu. Ei, man viss sajūta. Viņš man viss ir tādā sajūta. Plāna nav. Plāns ir tur tāds, ka es braucu vienkārši tādāt uz ārzemēm. Jā? Ir. Pieņemts. Es patīju. Plāns ir labs. Okay, paldies. Не, подожди, я символично замкнул, так скажем, путь от памятника свободы к памятнику стрелкам. И вот здесь, так скажем, финишируем. Так что все символично, все. Здесь будем укладывать здесь или там у стены? Нет, давай здесь. Где Вермонт? Мы будем его немножко бить. Давайте,
Сюда. Раздвинь ножки можно. Раздвинь ножки! А что ты думаешь? Блин, Рейнис тут рядом, а ты тащил, как я. Рейнис, не путай мне. Где, скажите, где горизонт? Там. А помнишь, как было 18.39? Вот это было круто. Как быстро же все, а? Больше, значит, вместе. Ну, давай. Большая не больше. Ты жаль, хопа. Ты трусайся сараями, не умея обода. Можешь сверху сфоткать всю Латвию? Всю Латвию охватить можно? Еще ближе, ближе, ближе туда, да. Вот. Par savu jaunu tas organizāciju mēs atzīmējam ar 11. novembra, 18. novembra. Dažreiz 9. maju, dažreiz 8. maju. Nu, 8. maju visu laiku, 9. maju mums ir tā. Es uzskatu, ka nekādas pretrunas nav, jo 9. maja nozīmē uzvaru pret naciskās Vācijas, kuru īstenā nu, jau bijuši padomju sajūnībā. Bet 11. novembris tā ir arstapsita, jo 11. novembris 18. gada beigdzās pirmais pasaules karš. Līdz ar to šī data ir ļoti saistīta. Protams, ka es varu saprast, ka ļoti daudz latviešu, Latvijas iedzīvotāji, nu, viņam šie 9. maija nu, nekas labu nav devis. Bet nu, priekš mani ģimene, priekš mani vecākiem, tas tiešām bija liktenīgi vienkārši diena, jo es zinu, ka nu, 9. maija mana vecmāte bija ļoti priecīga, ka beidzot mans vecītis nu, tulīt atgriezies no kara ar uzvaru, un viņi apracēsies un dzīvos mierīgi. Un nu, tieši tā arī bija. Mans vecītis dzimis 22. novembrī, 18. gada. Līdz ar to viņš par 4 dienām ir jaunāks par Latviju. Viņam būtu tagad 92 gadi. Viņš no vienas puses bijis labs vīrsnieks, no otras puses viņš bijis labs tevs saviem dēliem. Mūsu ģimenes autoritāte. Drusliņi bijis ali politicis. Mūsu izpratni bijis arī deputāts, tur strādājis par, nu, mūsdienas to būtu nosauktu par politologu, viņš tur lācējas lekcijas. Nu, viņš gājas tieši no paša sākumā līdz, tur, līdz Berlīnai, tur, no Maskavai līdz Berlīnai, visus valsts tur. Nu, savu dzimtu Ukrainu atbrīvojas, pēc tam Balkrievi, Poliju, Vāciju. Nu, kā es varu saprast, viņam vajadzēja daudz cilvēkus nogalināt. Viņš bija tas, kurš nu, tieši karojas tur ar pistoli, ar automātu rokas, tur ar zirgu, pēc tam ar tanku. Nu, ne, nu, viņš tieši šo ordeni varbūt tikai Brežņevam par vēl devuši septiņus reizes. Bet visiem pārējiem šo ordeni
Devuši ir tiešām par izstilēm nopilnēm. Мне трудно сказать даже на этот вопрос, в чем ценность тогда и этого времени. Свобода, ну ничего, мы тоже везде ходили, ну может по Союзу ездили, да? Джинсы доставали, переплачивали, не знаю, тогда, а теперь свободно. В магазине очередь, ну ладно, все равно все холодильники полные были. Тогда все вкуснее было. Вот в советское время, что я хочу вам сказать, ценность, я не ценность, там чувствовался патриотизм. Даже сейчас, может, например, все это поколение еще живет, мало что когда не будет, выступает с Латвии или с Украины, ну, где-то на Олимпиаде, мне кажется, все это наши. А теперь митят только за Латвию. Я за всех, кто в Союзе жил. Да, а Мите нравится, например, Латвия, да. Я приезжаю в Беларусь, мне Беларусь нравится, а ему нет, а мне нравится. Там осталось как немножко, как при Советском Союзе, там контроль. Там если колбаса, ну такая вкусная, или мясо, ну как это мясо там делать? Там чувствуется, что знак качества везде, и там товары, молочные продукты, намного все вкуснее, чем здесь. Все вкуснее. Там люди вот слишком открыты. Вот это ну, русская, это белорусская душа, об этом там... Что это значит на практике? На практике это действительно, что как будто все друг друга знают. В душу начинают лезть. Я лично не хочу рассказывать ни о своей карьере, ни об учебе, ни о личной жизни. А они вот только об этом говорят. А ты кто? Украинец латышского происхождения, да? Нет, если исходить из того, что русский – это не национальность, а какие-то культурно-исторические... принадлежность, какие-то особенности, тогда я могу считать себя русским. Да, но в то же самое время, если говорить о государственной принадлежности, то, разумеется, я латвиец. Для меня лично это важно. Я именно русский, но не россиянин. Поэтому я латвиец, но не латыш. Тоже в латышском языке может быть вот эта разница не видна. Латыш. Вот есть латыш, принадлежность к латышской нации, а есть латвиец, принадлежность к латвийскому государству. Поэтому вот такая моя двойная идентичность. На самом деле, скажу честно, как бы не надо думать, что в политику идут очень-очень достойные люди. Политики идут самые смелые, самые наглые. Понимаете, вот слишком честные, слишком интеллигентные, слишком достойные, им тяжело будет в политике. Политика – это своя отрасль, очень серьезная, в которой, к сожалению, не работают все те законы, которые работают в других сферах жизни. Да, а интеллигенты, к сожалению, в своем большинстве, они только критикуют, говорят все как плохо, но сами ничего не делают. Вот это проблема нашей советской, латвийской и российской интеллигенции. Поэтому интеллигентам действительно очень тяжело. Вот нет этого деятельного подхода, нет этого желания что-то изменить. Если мы придем к власти, к социальной сцене, то политика совершенно изменится в другую сторону. И налоги все будут платить, теневой экономики не будет. И не будет этой разницы между богатым и бедным. Большое спасибо, во-первых, нашим гостям. И вот почему. Недавно мне позвонила моя мама и сказала про выборы 2 октября. И, честно говоря, настроение было не очень. Я сказала, нет, я не пойду. Но, послушав сегодня наших гостей, я уверенно говорю, что 2 октября обязательно пойду. И даже если у вас не будет настроения, будет дождь, давайте придем и проголосуем. Весь грудь такая отраст, как одолыстворов, старых... то ко ясак я ту грип крут под депутатом он стар патисибу без грута кирлюнат патисибу я ясаку ка политика интеллигентам науку дарит тогда Иисус говорит каталь патисибу то сканился озвода с ее
Viņš nav nekas intelligents, ne tas viss ir mūsu, ko tevi sakot. Bet viņš ir ļoti labs pieaļšīgs, ļoti izcelts politikas mums. Un tiešām ir ko mācītas no viņa. Ir ko mācītas no Jāņa Urbanoviča, kur arī nav nekas intelligents, bet izcelts politikas, izcelts, vienkārši izcelts. Забред, какие вот? Вот Банович, Долгополов есть, и меня нету. Меня нету в списке. Ну что за бред? Слушай, мам, ты можешь этот мне телефонник не сказать? Каспар Мурган, never. Манна 40. Ну тас never будет еще какой-нибудь. Вот бы тайзм сейчас команда сауз. Меня пан беспокоит. Так, ну что у вас там происходит? Меня списки не нашли. Да я думаю, что не увидела. Слушай, ну я, если я сейчас буду шум поднимать, подожди. То есть она вытащила центр согласия. Саска не с центра. Четвертый, да, 25-й номер. Митрофан Слободян. Draugs un klases biedrs manējs. Arī teica, ka jau nobalsojuši par mani. Un ne tikai viens, bet ar veselu baru. Tur 15 cilvēki kaut kādi ir. Nu, viss būs labi. Es jūtu, ka vajag tikt. Pēc tam, bet saimas deputāts, tas ir nav mans galvenais mērķis. Man gribas kļūt par ekonomikas ministru. Bet lai kļūt par ministru, nu, sākumā, vajag kļūt par deputātu. Un tikai tad mēs gan izvilksim. Латвия с экономикой. Ну, многие у нас Далгопилсе решили, что будет плюс ставить, кто сдал Далгопилсе. Ну, как бы они срезок на них. У нас еще латышские фамилии. Ну, ты об этом, наверное, слышал. Русская фамилия, вот оставим. Ну, такая логика какая. Есть, к сожалению, такая. Последние опросы показывали примерное равенство уровня поддержки избирателей правоцентристского блока единства. Здесь очень премьер-министр. Дайнис, 10-минутная готовность. Да. Все, значит, все допиваем, доедаем и едем. Так, здравствуйте, Милия. Здравствуйте. Сэром, здравствуйте. Здравствуйте. Элли, что с ноты? Я бы сюда не дойду. Турбелли и шампань едут. Но он как проблем. Турле был вен кастей. Никому Латвии, кроме нас, не нужно. Эй, вин в Уславе. Все будет хорошо, дорогие друзья, дорогие милые. Лил Фрикс, когда у Латвии ошибался по сельской сцене. Разлил глаз. Когда этот вену тайсат был. Мусу идея, мусу тайсат. Только во сне.
Nu, kā jums garas stāvoklis? Jā, ir vēl kāds. Vēl nav? Нет, сейчас только сколько разбирать. По ТВ-3 мы начнется пол 11. Мне кажется, там же время. Да. А где голосование? Митя, все, тебе надо поесть. И я думаю, он достигнет в любом случае очень больших высот. И не только в политике, и в личной жизни. Поэтому я предлагаю выпить за Митрофана Слободяна и пожелать удачи, и пожелать все-таки ему попасть в 10-й срыв. Арцетуа Манда. Лаби, полезь. Мы верим, что ты позовёшь в цель, Витя. Спасибо. Давай. Мы же анализировали это очень много раз. Уже там уже сколько... Все должно быть нормально. Но больше уже нельзя было сделать. Поэтому... Да, спасибо большое, спасибо. Спасибо. Эти товарищи моего деда покойного поддерживают тоже. Дед был депутатом районного совета. Так, это с... Невросаплес, паркуэс, майда пустовцес. Потому что копы вызвали Варсаву, по-моему. Заудуем с босс я... Пинкат я эснетик, шоу нотрукат я... Сяскани сентес нетикс и волны, вот так мы заудуем. И каутку изым, я тешим... Магинат каутку изымнет валст. Да, ну, я бы валдом. Jo saimais jau vairāk nekā gadu tur strādā, nu, nekā pārāk 5% nav. Bet, nu, godīgi sākot, es šajā koalīcijai nedrīkst palikt. Ja viņi paliks, tad, nu, būs viss pavēcam. Situācija taču kritiska. Tad štābi mēs bija do etavā, nu, do 3-2 часов ночи. Nu, štābi jau уже как бы понял, что как бы... Не прохожу. Но, тем не менее, я заработал пенсионный политический капитал, а второй раз будет уже гораздо, гораздо проще. Латвия... Šodien un arī pirms citām vēlēšanām ir bijis tā, ka centrā tiek izvirzīta viena persona. Šajā brīdī, teiksim, uz valsts saimes vēlēšanām, tas ir premjera kandidāti tiek izvirzīti. Un sabiedrība tiek bombardēta ar to, ka mēs balsosim par premjera kandidātu, lai gan patiesībā mēs balsojam par saimu. Un tas ir farss. Un lai pret to kaut kā cīnītos, mēs iesaistījāmies šajā premjera kandidāta cīņā. Un izvirzījām Laimslāts, un, jo būtībā jau ir tā, ka viņš ir tikpat reāls, kā jebkuru citu partiju izvirzītie premjera kandidāti. Tas ir tieši tāpat kā kādam Brauskis Šlesers vai Urbanovičs vai jebkurš cits uzvārds, kuru ir izvirzījušas partijas. Pagaid, kurš video ir jāieliek pirmais? Riekstiņi, tas, kas ir sarakstā. Par politiskajām reklāmām ir kaitīga iedarbība? Tā, viņš ir sadaļās video un vēlēšanu kampaņu un antiblablā. Es publicēju viss. Heksu tirsā, dāmas un kungi! Heksu tirsā! Pati pēdējā partija! No sirds pa sirdi! Saprāta ministrija brīdina! Politiskās reklāmas ir amorāls, un to viņi nāvi! Smieklīgi! Pēdējā partija nekādā gadījumā nav joks. Tas iespējas ir radies dēļ droši vien dibināšanas pasākuma, kurš bija nabaklaba, dēļ šī paša Laimslāča. Tajā pašā laikā mēs arī programmā rakstīts, ka mēs esam pret iestarķilātiem politiķiem. Un tas, ka, nu, lai runātu un domātu par valstiskām lietām kaut kādām, man nav jābūt visu laiku ar nopietnu sejas izteiksmi. Un to var darīt arī ar prieku, nevis ar ciešanu un sāpu izteiksmi sejā. Latvieši vispār par sevi nemāk pasmieties. Man šķiet, ka mēs esam tādi sadrumstaloti un īgni, un es runāju par lielāko daļu, ne par pilnīgi visiem. Un tādi nevisai priecīgi un lepni par to, ka mēs te dzīvojam.
Palikušas tikai divas. Es vēlos, lai visi cilvēki pasaulē ir laimīgi, mīl un ir mīlēti un sirsnīgi. Šis taisa ir no preses konferences, kad mēs stādījām priekšā laimes lāci. Nekā nav. Ir kaut kur pazudušas. Bija vairāk, kad mēs iepriekšējo reizi skatījāmies. Čau, Gint. Halo. Čau. Jā. Tagad tieši tikko atbraucām. Noliku. Viņš ir nenormāli izdemolēts. Viņš izstāsts šausmīgi. Viņam ir pilnīgs caurums vēderā un zem jostas vietas arī, tur, kur ir notuzeņu pēsu. Viņš izstāsts ļoti slikti. Nu jā, es aiziešu tagad droši vien līdz mājai, un pēc tam story. Pie AIS ir jāaiziet par to putnu būru, nu to dizaina firmiņu. Lai viņi pārdot tos putnu būrus. Putnu būrus, lai pārdotu. Nu, es pārdodu. Nu, tagad Ziemassvētki, tas būtu būs tā kā konstruktors, viņu var dāvināt. Pagaidām tad. Sametas viss. Un kāpēc viņš nevarēja, piemēram, pats ielikt un izmaskāt? Tagad es paskatos daudz ar tām bārdām tajā pašā saimā sēda visādi, nu gājām apauguši. Bet es jau pieradusi biju, ka nekad tāda bārdaina vīrieša apkārt nemētājās. Piemēram, nevar savu zobu pastu aizskruvēt. Ir jāatnāk kādam, kas aizskruvē tūbiņu. Nu, Māri, tagad pa tevi būs tik daudz sastāstīts. Es dzirdēju pāris nepredzētu. Tagad tu dzirdēji visu, ko es pa tevi domāju. Ar tevi es nevaru izrunāt. Tad es... Satundus veidu, kā man ietekmē? Bet te es tā tavas krāšņās skarājās. Nevar iemācīt, ka nemet pāri. Dvīli. Labi, tas tā. Taupības nolūkos pienu puikām. Bet, zinat, Maksimā ir tāds plauktiņš, kuri nocenots. Redz, kā posta galva arī esmu apirkusi vispūsolētāku. Kā es aizgāju par godu Māriju pensijā, izdienas savā laikā. Tā es 22 gadus. Tā es strādāju šitajā darbā. Bet nekas, puikas, forši. Pastrīdāmies, bet... Bet būtībā jau... Iedzima Mārītis mazajais, viņa mammīte vēl mācījās. Nu, es tā domāju, nu jāpalīdz ir. Mārītis paauga līdz trim gadiņiem. Atrodās Jānītis, trim gadiņiem atkal valdītis. Visus es izvedāju uz šaka skoliņā, visus uz basēnu. Visi dancojuši zelta sietiņā un
un dziesmu daļos deju bērns deju svētkos piedalījušies. Tā kā klausīja, tad viss bija labi. Tagad var runāt vai ko tā. Neko, šķaks ir pamests. Jā, redz, Māris iesāka ekonomikas fakultātē. Vienu gadu nav mācījās, otrā gadā. Nav interesanti, un man tas neinteresē, un viss un būtībā pameta tās mācības. Protams, ka mēs visi bijām bēdīgi. Labēc, jūs tu atnāc atrādīt? Vai tiediņa kāds tagad izskatās papaļa vajadzību? Es tev rādīšu bildes, ko es esmu safotografējis vēlēšanu dienā. Es tev biju pasagriezīšu šitos. Ai. Tu skatījis aizvarēju? Ko tu domā? Šeit ir sākums, laikam. Superāns no vilciena. Turp ceļā. Nu, to nevar zināt, turp vai pakaļ ceļš. Es zinu, bet tas ir ceļš. Jā. Čau! Braucu vilcienā no Rīgas uz Jūrmalu, uz Majoriem. Nu, es vilkšu savu pluseņu. Tāpēc, ka Jūrmala ir Vidzemes reģions. Tu jau aizgāji nobalsot? Nu, tu domā. Un balso ar smaidu sejā. Nē, nu patiesībā ir neviens tiem cilvēkiem, kas, teiksim, vakar un aizvakar. Tās visas cūdzības rakstītajā Twitterī neliedz to pašu darīt arī šodien un turpināt, teiksim, stāstīt, ka jūs savu balsu nolaižat podā nobalsojot par pēdējo partiju. Viņi kaut kā ir nomierinājušies. Un tie, kas visu laiku ir klusējuši, ir tieši pamodušies un ir mieraksti, ka viņi ir iegājuši un nobalsojuši vēlēšanu iedzakņus par pēdējo partiju. Un viņi cer, ka rezultāts būs pozitīvs un tad baigot par pašu grūdieniņu. Jomas iela. Jomas iela Jūrmalā. Jā, no jā, tas taču prāc uz Jūrmalu. Ā, tas bija viss tajā, šitas ir, šīs visu bildes ir visas. Visu vienā no re, un es tā atkal nešu. Viņa ir jāieliek aploksnē, kas esmu iesvītrojis, izsvītrojis, un visas viņu ir līmenis iet, vai ne vairāk nekas nav jādara. Ir. Mēs varētu uzdodēt viņu jautājumu, kur no patiem sadētā balsa? Par pēdējo vārtību. Pēdējā vārtība. Un kur premjera kandidāti sadētā balsa? Laimes Lāca. Paldies. Balsošu par pēdējo partiju tikai tāpēc, ka grib redzēt, kā viņi vedīs Laimes Lācu uz NATO samitu. Brīnišķīgs, pat ja netiksiet, paldies par to, ka daudziem likāt aizdomāties, pakustināt smadzenes un paskatīties uz visu no īstā skatu punktu. Palieciet īsti, nesāciet spēlēt lomas, mums jau tā ir pārāk daudz žumāroviņu. Smiekamīgi. Tur šobrīd bija ļoti aktīvi vienotības atbalstītāji un saskaņas centra atbalstītāji. Pēdējo partiju bija tikai pāris balss, kas nav tā, ka paik uzmundrināt viņam vairāk, ka viņas laikam tā meitene, kur es skatījos, bija 80 cilvēkus aptaujājus. Tā kā jā, pastāv iespēja, ka mēs pat nebūsim vairākumā valdībā. Mūsu biedri Rūģa Bārā. Sato, ā, es domāju, ka Storija tur var būt. Natālija un Zanda. Jā. Es
Bet kura tā viena meitene bija, kas ļoti skaisti runāja? Vieši ir, ja es ties nahožus na eto samom neformalnom mieste, где партия, которым отмечает последняя партия, рядом со мной находится представитель последней партии Наталья Башкирова. Как вы оцениваете вот Скотт Мундер? Ну, что я хочу сказать? Я хочу поздравить весь латвийский народ с национальной традиционной игрой «Наступи на те же грабли». Она продолжала. Всем с этим поздравляю. Мы наступили на те же грабли. Ура! Но получается, что дальше наша последняя партия? Мы будем продолжать работать, мы будем устраивать акции, мы будем делать провокации. Поверьте, мы еще раз услышим. Политикам не надоедет. Абсолютно, абсолютно. Пусть они опасаются. Сейчас надо было хлопать. Novadā pirmajā vietā ir vienotība ar 38%, otrajā vietā zaļie zemnieki 32%, trešajā vietā Laba Latvija 9,7% un ceturtajā visu Latviju Telzmeņu brīvībā ir PNK 6,8%. Nu, tās ir burvīgas. Šitās bildes man aizkustina. Nu jā, bet... Nekas nav skaistāks pa jūru. Liekas, ka izredzēta tā Latvija. Es kaut kur lasīju, ka Latvija uz skarts viņa tā kā tā dieva auss atgādinot kaut kā. Kaut kur es tur tā lasīju. Nē, nopietni. Man liekas, ka tik maz vajadzīgs. Nu kas? Lai šito zemī tā kā konfektīti sataisītu. Nu kas tas ir viena Latvija? Es nezinu, cik tas bija procenti vai 1% vai cik no zemes virsmas. Es gribētu, lai cilvēki būtu godīgi. Un tā viss būtu atrisināts. Nebūtu šitā ieraušanas māniņa. Galvenais nauda. Zārkam jau kabatu nav. Teikšu, kam vajadzīgi nauda. Es, Andriņš Čēva, uzņemoties Saeimas deputāta amata pienākumus, tiek tautas priekšā, svēru, būt uzticīgs Latvijai, stiprināt tās suverenitāti, latviešu valodu, kā vienīgo valsts valodu, aizstāvēt Latviju kā neatkarīgu, nebūtisku valsti, savus pienākumus, godprātīgi, pēc labākās apziņas. Es apņemos ievērot Latvijas satversmi un likumus. Tikko redzēju Šlēseru un Brovsku, un es esmu pildošu šeit, kas ir ar uzvērēt aizsējas izteiksmēm. Bet jā, nē, es nezinu. Nu, mums laiks vēl pienāks, kad būs baigais pārdegs. Mēr viņi tur visu iekšā sakārtos. Man nekas īpaši nemainās šodien. Ir palicis aizmirst šeit pēc vēlēšanu rezultātu sagaidīšanas. Viņš ir pieraudājis pilnas acis ar sarkanām asinīm. Iespējams, jā, ka tam par pamatu ir kaut kādas lietas, kas ir notikušas mūsu politikā. Tas bārdaks ir vienkārši stipri acīm redzamāks un tā tirgošanās, kas ir notiek jaunās valdības veidošanas sakarā. Nu, man ir skumji skatīties uz to visu tā, ka tā var ir tik, nu, tāds mērķis, ka tiek spēlētas dažādas spēles un tur ir cīņa noteikti par to, kādu uzvārdu būs kādās ministrijās un kādos amatos, nevis par to, kuri darbi mums būtu jādara pirmies. Tā kā uzturēsim to kontaktu ar tiem cilvēkiem, kuriem mēs līdz šim interesējām, viņiem būs iespēja sekot tam, kas notiek, lai nebūtu tāds neveidotos informācijas vakumus par mums. Tad jau tālāk skatīsimies. Pašvaldību vēlēšanas, valsts vēlēšanas pēc 4 gadiem. Varbūt ārkārtas vēlēšanas. Redzēsim. Pamatojoties uz Latvijas Republikas satversmes 48. pantu,
ierosinu Saeimas atlaišanu. Valsts prezidents Valdis Zatlers Rīgā 2011. Gada 28. Maijā. Šis rīkojums stājās spēkā ar šo brīdi. Ar šo brīdi es, Latvijas valsts prezidents, nododu tautai varu lemt par savu turpmāko likteni. Dievs svētī Latviju! Beidzam, atās, sūkātāji!